Parīzes spēles nu pat noslēgušās un mājās atgriezies pēc noslēguma ceremonijas arī Ernests Zebolts, kuram daudz darāmā bija, bet līdz rīta panorāmai bija jāpaveic gana daudz, un šorīt viņš ir ieradies mūsu studijā 8.14 minūtes. Labrīt! Labrīt, labrīt! Kā tev jāsaka, Ernests Zebolts, angļi saka Zebolt? kā izrunā to uzvārdu? Zebolts. Zebolts, pareizi ir iemācījušies. Klausies, labākā fotosesija dzīvē, ne? Jā. Un ļoti glīti izskatās vispār. Cik daudz bildes ir tādas, ko var likt pie sienas? Cik es izgājis cauri jau? Manuprāt, tās trīs, ko es arī ieliku Instagramā, tās arī ir tās, kas man ir tāds top sirdī. Un ir īpaši tur, kur es esmu pie riņķiem. Tā kā tās tāds, es nezinu, tāds tu sirdī. Tu esi viens no sportistiem, laikam, kurš visilgāk izdzīvoja to olimpisko garu. Ja? Tu biji gan pirms, gan arī pēc olimpiādes. Tā kā nebija jau kaut kādā brīdī jau apnikums jau no olimpiskajiem riņķiem? Ne, tā kā divas dienas pirms noslēguma ceremonijas bija tāds, o, varēja braukt mājās. Jo nekas arī baigi nenotika, nekur nevarēja tikt, tā baigi, nebija biļets. Jā. Bet noslēguma ceremonija vispār abrīnojama. Tā kā tas bija izcili, kad es izvēlējos palikt, kad man atļāva palikt. Tā kā, paldies. Kāds tev visvairāk patīk tieši no noslēguma ceremonijas? Tas, ka es nesu to karogu ar guntu un tās emocijas, kad mēs iegājām tajā stadionā divatā un stadions viss pilns, viss gavilē, tā kā tas bija, es pat nezinu, kas to varētu pārspēt šajā brīdī. Ar kuru valstu sportistiem visvairāk tev sanāca nodibināt attiecības ārpus savu sporta veidu? Jūs jau savajā komunā noteikti daudz viens otru pazīstat, bet kaut vai dodoties uz noslēguma ceremoniju, karoga nesēja vidū kaut kur varbūt kāds tusiņš vai? No citām valstīm vai tieši no? No citām. No citām valstīm, manuprāt. Bet tomēr visi tā sava komanda Latvija turējās. Jā, ar komandu Latvijā palielam. Es nekur baigi negāju, vai nu es gāju viens pats paēst, vai nu visi tā palielam. Es biju ar komandu Latviju, ar Suharevu, ar Krīgeru. Es biju visu laiku iepazinos tiešām ar viņiem tā tū. Tā kā. Bet tā es jebkurā gadījumā biju ar komandu Latviju, lejā mēs bijām. Un es tikai runāju un pavadīju tiešām labu laiku un iepazinu, ka viņš kā cilvēks, kā sportists un tiešām mums ir super komanda. Par tavu sasniegto trasē, fināls, 8. vieta, cik sarežģīta bija pirmkārt visas tās rampas, vai viņas bija tādas kā ikdienā, un kas tev spilgtāk paliks atmiņā, ja neskatāmies uz to rezultātu? Mm-hmm. Pirmās dienas bija sarežģītas diezgan, jo gaišs parks arī bija, un tu tā kā brauc par rampu, bet tev šķiet, kad viņi ir, bet viņi bija tomēr tālāk. Un tā bija tāds nestandarts sajūts, bet to jau tu pieroti jau. Tu jau esi profesionāls, tu jau pierodi, vienkārši tās pirmie apaļi bija tādi grūtāk, un arī es teiktu, ka bija diezgan mazs parks. Salīdzinoši ar visu pārējo, kāds mums ir visur citur, bija diezgan mazs, bet tu jau, kā es teicu, tu esi profesionāls, tu jau pierodi, adaptējies, un tad vienkārši gāja tās pirmās dienas, divas dienas bija grūts, jā, diezgan, es sadzinu gan muguru, gan kājas, bet tas bija tāpēc, ka mēs nedēļu nebijām braukājuši, mums tās divas dienas vēl atcēlās, man viss plāns bija bez tā, un tad tas lietas bija, bet uz kvalifikācijas dienas bija perfektā formā, un es biju gatavs, un es tiešām zināju, ka es izdarīšu labāko. Parīzes spēļu organizātori, arī kaut vai būvējot olimpisko spēļu ciematu, viņi par visu krāsojumu, par ilglaicību, arī par iespējams, ka šis parks bija gaišos toņos tieši, lai neuzkrātos karstums, lai nebūtu tā kā uz pannas, gan jau tāpat bija karsts. Bet tas ir neierasti arī, ka BMX freestyle pasaulē ir ļoti gaišos toņos šīs rampas. Un tas, ko tu saki, iedot to nians, tā ir sajūta pilnīgi citādāk, ka tev šķiet, ka tas ir viss kaut kur tālāk nekā realitātē. Ne, mums parasti ir tumšs, jā. Es teiktu, ka melns parasti palielam vienmēr ir. Bet tā ir gaišāks, daudz labāk neuztur to karstumu virsū un daudz labāk. Tā kā. Bet es nejūtu tāpatās to karstumu, jo es biju tādā fokusā iekšā, kad es man teicu, jā, fināla divno tur bija rītīgi karsts, es vispār neko nejūtu, es biju tikai es un ritens un man trika. Es ceru, ka kolēģiem ir arī video piespēle, lai mēs te nevis tikai stāstītu, bet arī atgādinātu, kā izskatījās tas tusiņš. Jā, griežās, ja? Tad paldies par informācijas, nepamanīju, piedodiet. Bet par to konkurenci, tu apbraucīji olimpisko čempionu finālā. Kāda ir tā jūsu iekšējā komunikācija? Cik draudzīgi jūs esat? Vai tomēr, kad sacensība dienas, tad baigi neviens nečupojas kopā? Nē, es teiktu, ka mēs esam kā ģimene. Mēs esam tiešām kā ģimene, mēs viens otru atbalstam, vienmēr iedodam kuleciņu, tur good luck un vispārējo. Bet tā, ar Logan Martin pēc sacensību, nu, ar Austrāliet,
pēc sacensībām mēs ar viņu parunājām. Mēs tieši braucām autobusā kopā un bijām braucām kopā izkāpām ārā. Un es viņam teicu, ka es tev apbraucu. Nu, mums bija saruna, es jau neteicu uzreiz, es tev apbraucu tā. Nē, nē, mums bija saruna, vienkārši es teicu, ka, nu, tā, ka žēl, kad viņam nesanāca, tiešām es vēlējos arī redzēt, kad viņam viss sanāk, jo viņš ir top braucējs kopš 2016. Gadu, un jebkuras sacensības, kad viņš aizbrauc, viņš ir favorīts. Tu vienmēr saka, kā Logans būs, nu, ja neviens, tad divi. Labā dienā viņam vienmēr tu, viņš uzvarēs, tā kā. Nu, viņš gāja uz visu banku un neizdevās, jā. Nu jā. Tāda realitāte. Viņam ir arī zelta medaļa, tāpēc viņš arī tā, tā varēja. Tā kā, viņš negāja ne uz sudrabu, ne uz bronzu, viņš gāja tiešām uz to pirmo, lai nav, tā kā es nezinu, o, es neuztaisīju visu un tur dabūju sudrabu vai bronzu. Bet es nedomāju, ka viņam pat visu vajadzēja, lai viņš dabūtu to zeltu. Tā kā viņš ir tādā līmenī, kad viņam nevajag, jo tos, to pirmo triku, kad viņš otrajā arī pielika kājiņu, kad ne pirmajā braucienā, kad četras reizes apgriez riteni uz nērto pusi. Jums jau droši vien tas izskatījās uz pareizo pusi, bet tas bija uz nērto. Neviens pat netais divus. Man tur nekas pareizi neizskatījās. Jā, viņš uz divus. Viss bija ļoti sarežģī. Viņš par, nu neviens netais pat divus, un viņš taisīja četrus vispār. Tas brauciens, ko viņš taisīja līdz tam brīdim, neiespējamā misija. Neiespējamā misija. Neviens tāds triks netais vispār. Nu, pat nevar. Treniņos pat nevar. Tā kā. Ne visu cieņu viņam tiešām un... Es jau viņam teicu, es zinu, ka tu tagad dosies mājās un es zinu, ka tu atpūtīsies, es zinu, ka tu esi profesionāls sportists, tu esi gudrs, tas jau tu neies atpakaļ uzreiz, davai maucam. Nē, viņš aizbrauks mājās, atpūtīsies un es jau viņam teicu, es zinu, ka tu būs atpakaļ un uz nākošām sacensībām parādīs, kurš ir šefs, tā kā es jau nevaru sagaidīt, kāds viņš būs Ķīnā, jā. Par to šefu vārdā Ernests, es jau olimpiskā studijā tevi nosaucu par Ventspilī dzimušo liepājnieku. Kas, kur piedara tavo BMX sirds, kur tu visvairāk esi izaudzis? Gan Ventspilī ir par, gan Liepājā to ir iespējas darīt. Jā, kur tu esi izveidojies par to, kas esi? Ventspilī, protams, jo es Ventspilī uzaugu un līdz 18 gadiem dzīvoju, bet 16-15 gados mums nojauc iekšstalpu skateparku, tad es ziemās nevarēju baigt, nu, tā kā trenēties Ventspilī, es braucu pa brīvdienām uz Liepāju. Uz Liepāju trenējos, tur ir iekšstalpu skateparks un tā jau, protams, man Liepājā visvairāk, nu, tā kā draugi ir. Un arī BMX draugi tīpaši, un tad es vienkārši tur trenējos, jā, bet tā pa lielam es no 18 gadiem dzīvoju Rīgā, tā kā es līdz 18 gadiem dzīvoju Ventspilī, un tad es vienkārši, un Ventspilī ir vienkārši visi BMX draugi, un tā kā ģimene, var teikt. BMX ģimene, jā. Un, šobrīd Liepājā dzīvo, tu teici, ka uzreiz pēc Parīzes? Pirms pusgadi, jā, pārvācos. Pārvācos uz Liepāju, jo, nu, daļ skateparka, jā. Ātrāk vispār nekā pusgadi. Pirms gadi, jā. Pirms gadi pārvācos, jo Rīgā, Rīgas skateparkā jau, tā kā, izdarīja visu, ko vien varēja izdarīt šajā skateparkā, un tāpēc pārvācās uz Liepāju, lai var izaugsumu būt, un bija izaugsumu, un būs izaugsumu, tā kā es ceru, ka mēs arī uzlabosim skateparku iekšelpu, tad vispār viss būs brīnišķīgi. Sveiciens no Māra Orniņa. Olimpiādas laikā es sazvanījos viņu MTB braucējs, kurš freestyle MTB. Jā, jā. Un viņš teica, nu, pāris niansītes par tevi, un kas man joprojām neiet kopā, un ko es jau Mārim stāstīju, saku, BMX freestyles, kas šķiet tāds, nu, freestyle, arī dzīvesveids, bet tavs pedantisms, tavs tas, kā tu gatavojies, cik tu ļoti nopietni pieeji pirms starta iesildīties, pēc pabrauc atsildīties, pastaipīties visu muskulatūru, visu. Tas man kaut kur tā nelīvējas kopā, jo tas šķiet tāds ielu sporta veids, bet tu šo savieno kā sportu nopietnu attieksmi. No kurienes tev nāk tas krampis, to visu darīt tiešām pedantiski tieši tā kā profesionālam sportistam? Es esmu, manuprāt, vienkārši, es esmu tā pieņemts. Man tāds sajūtas bija, manuprāt, tas, ka man teica, jā, Katrīt vingro, tas man tāds piemērs vienmēr, nu, trenēties un nodarboties ar sportu, bet, manuprāt, es teiktu, ka man sports skolotāji ar iekstiņu, man iemācīja to, ka jāiesildās un jāatsildās. Tas, manuprāt, tā kā tajā treniņā vienkārši iedarās. Tas ir, jā, tas vienkārši, tas... Sākums, vids, nu tā kā vids ir galvenā daļa un beigas ir atsildīšanās, tā kā es vienkārši saliku to un tad es vienkārši pārvedu tos skateparku un no sākuma viss skatījās vienkārši, ko viņš tur dar tajā stūrī, ko viņš tur kustās vai es nezinu, bet es nezinu, tagad viss to dar, tā kā viņi ņem to piemēru un tad vienkārši viņi arī saprat, ka tu jūties arī labāk, jo BMX-ā jau tev jājūtās brīvam.
Tā ka tas jau ir pats galvenais, ka tev ir tas brīvums ķermenī. Un, kad tu iesildies, tu jau paliec brīvāks. Protams, ne pa ilgi, jo tad tu esi noguris, bet tā es cenšos tiešām līdz tam brīdim, kad jūtos tāds top-top un es eju iekšā. Un tagad jau, protams, es esmu atklājis to, kas man strādā un kas man patīk un kas es kad es neesmu noguris. Un es vienkārši daru, cik vien to labi var. Pašā noslēgumā noslēdzošais jautājums ar skatu nākotnē. Tā pašā laikā arī pagātnē nedaudz. Kā olimpiskās spēles mainīja tavu dzīvi un ar skatu uz priekšu, kas mainās ar tavu nākotni? Es pat neiemācēšu teikt. Tas, ka es tiešām vēlos būt uz to piedestālu. Un olimpiskās spēles ir īpaši. Un vēl vispār, es vispār nevaru iedomāties, kā būt uz vietas. Un kad tu stāvi uz pirmās vietas zelta medaļa un skan Latvijas himnu. Es tur tā raudātu droši vien, bet tas, ka es tiešām to vēlos un tos trikus es tiešām mācīšos. Tagad, jā, es nedaudz atpūšos un sadziedējis, nezinu, sev, atjaunoju sev, lai ķermenis kārtīgi atjaunojas, noeni nedaudz lejā, lai pēc tam var uziet augšā, bet... Tā manā ikdienā pa lielam, es vispār neko pa lielam nemainu. Es vienmēr daru savu, es nezinu, tas pat nav maksimums, tas ir vienkārši, es nezinu, es tiecos uz izcilību un daru visu, cik vien de labi var. Es necenšos tiešām sev pārslogot, bet citreiz, protams, sanāk, tu jau ieeji vienkārši tajā ritmā un tad tu sāc tāds, o, es nedaru pietiekam un tad tu pieliec klāt un tev jau tās nedēļas iet un saliekās viss kopā, bet tā pa lielam, Es tiešām vēlos, lai uzbūvētu to skateparku, jo tas ir tas, kas mums ir vajadzīgs, un lai būtu tā izaugsim. Jo mums ir skateparki, jā, bet mums nav viss pasaules, nu tā kā, kas ir pasaulē, kad tu brauc uz sacensībām tās rampas. Tā kā, piemēram, pasaules līmeņa skateparks. Jā, pasaules līmeņa skateparks, jo mums nav tās visas iespējamas rampas, jo tagad, piemēram, olimpiskās spēles mums pietrūkas, nezinu, pus no rampām, mums nemaz tāds Latvijā nav. Tā kā. Tas bija, es teiktu, sarežģīts skateparks, bet es Manuprāt, parādīja izcils sniegumu no tā visu, ko es esmu. Es arī, man bija daži šaubas par dažiem trikiem, bet es viņu neuztaisīju pat iesildīšanās. Bet es uzticējos sev, jo es domāju, es visu šos gadus lieku. Un manuprāt, man bija sajūtas, es esmu gatavs tam mirklim. Un es likšu visu ārā, un man sanāks, un es man nav šaubas par to. Un man izdevās tā kā... Tiešām, es tiešām lepojos ar sevi, kad es tiešām paļāvos uz savām spējām, uz visu. Un, es tiešām nevaru jau sagaidīt, kad ķeršos atpakaļ pie darba un ķeršos pie tiem jaunajiem trikiem. Un braukšties finālos lielajos pasaules čempionātā un, protams, tos 9 punktus pirmoreiz ieraudzīt, tas būs brīnišķīgi. Es pat tagad teiktu, ka tā kā nesacenšos ar pārējiem, es sacenšos ar sevi. Ernests, paldies tev, ka atnāci un ar nepacietību gaidu to mirkli, kad tu uzkāps uz tā piedestāla augstākā pakāpiena, jo ar tām emocijām, ko tu parādīji jau pusfinālā, kad noslēdzi savu braucienu, finālā tu jau uzspridzināji, un tāpēc es vispār nevaru iedomāties, ko tu izdarīsi, tad, kad būs tā medaļa rokās. Paldies un jāsapņo lielas lietas, novēl tev skateparku un to piedestāla augstāko pakāpienu. Paldies, ka atnāci.